Re! Viss ēters ir te! Iestāju pārbaudījums iekļūšanai prestižā valsts ģimnāzijā izturēts, bet uzņemšana atteikta. Par to ar sūdzību tiesībsargbirojā vērsās kāda ģimene no Valmieras. Viņa bērnam iespēja izglītību iegūt Valmieras Pārgaujas valsts ģimnāzijā atteikta, jo iepriekšējā izglītības posmā bērns mācījies atbilstīgi speciālās izglītības programmai. Tiesībsargs notikušo sauc par diskrimināciju un plašāk Vitas Anstrates sižetā. Vidējā atzīme viņam 7 uz liecības, un tā kā viņš būtu ticis, bet dēļ tā koda, dēļ pedagoģiskā medicīniskā atzinuma, viņu neuzņēma. Atzinums un kods, par kuru mamma runā, saistīts ar kādu Valmieras pedagoģiski medicīniskās komisijas lēmumu pirms vairākiem gadiem. Sākumskolā Elīnas dēlam pašvaldībā noteica mācīšanās traucējumus. Tagad viņš ar labām sekmēm beidz 6. Klasi un tālāk izglītību vēlējies turpināt vienā no Valmieras valsts ģimnāzijām. Dēļ tā viņš netika uzņemts ne Valmieras Pārgaujas ģimnāzijā, kur viņš nokārto iestāja eksāmenus. Pašvaldību pedagoģiski medicīnisko komisiju kompetencē ir lēmumu pieņemšana par sākumskolas vecuma bērniem. Sākot no 5. Klases īpaši atbalsta vajadzības izvērtē valsts speciālisti. Šajā gadījumā vecāki papildu izvērtējumu nelūdza, bet pašvaldība uzskatīja, ka spēkā esošais vien ir viņu atzinums, jo tam netika noteikts nekāds termiņš. Vēl mans tāds atkāpe no šī, kā bērns justos valsts ģimnāzijā, kur visiem vidējais vērtējums ir 8,9, ja viņam trūktu šī atbalsta, kā bērns pats justos. Mums primāri ir jādomā par bērna labsajūtu. Viss notiek izglītojumā interesēs. Ja? Tātad tas ir svarīgākais, ko es vēlējos teikt. Izskatās, ka šis ir tas gadījums, diemžēl, kad aiz likuma burta nedaudz esam pazaudējuši bērnu. Un izvērtējot visu situāciju kopumā, nu izskatās, ka pa kriksītim katrai institūcijai, katram atbildīgajam ir kāds melnums aiz naga, kur varēja jau kaut kādā starposmā šo situāciju saprast, izprast būtību un vērst par labu. Diskriminācija notikušajā saskata tiesībsargs. Tā speciālisti uzsver, ka mācīšanās traucējumi paši par sevi nenorāda uz bērna pamazinātām intelektuālajām spējām. Šajā gadījumā speciālās izglītības programmas kods bijis kā nelabvēlīgs zīmogs bērna tālākai nākotnei. Tas var atturēt vecākus vispār vērsties šajā pedagoģiski medicīniskajā komisijā, jo sekas ir tādas. Mērķis jau ir palīdzēt, atbalstīt. Negad mācīties vienlīdzīgi ar visiem. Nevis bērnu, kurš var mācīties vienlīdzīgi ar visiem. Neuzņemt, ierobežot, teikt, nē, tev ir programma ar kodu piešķirto un tev šeit vietas nav šajā skolā. Zēna mamma saka, ģimene apsverot iespēju vērsties tiesā. Zēns pamatskolu pabeigšot ārpus Valmieras, kur mācās tagad, bet vidusskolā visticamāk varētu atkal startēt konkursā Valmierā. Vita Anstrate, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.